Jau vairākus gadus Latvijas mobilais telefons sadarbībā ar Latvijas pašvaldībām rīko projektu konkursu, kurā ikvienam ir dot iespēju piedalīties ar savu ideju, ieceri, kā uzlabot apkārtējo vidi un attīstīt Talsu novadu. Projektu konkursā Talsu novada iedzīvotāji varēs pieteikties jau no 13. Februāra. Jau 6 gadus Latvijas mobilais telefons izsludina projektu konkursu LMT Latvijai. Katru gadu sadarbojoties ar vairākām novadu pašvaldībām tiek aicināti iedzīvotāji iesaistīties konkursā un iesniegt savas idejas apkārtējās vidas attīstībai un sabiedriskās dzīves uzlabošanai. 2014. Gadā šajā projektu konkursā tika atbalstītas 4 Talsu iedzīvotāji iesniegtās idejas. Ar LMT finansiālo atbalstu Talsos tika labiekārtoti 2 bērnu rotaļu laukumi, 1 bērnu laukums tika ierīkots Rīgas ielas 3 nama iekšpagalmā, 2. 1905. Gada ielas pagalmā. Tika uzstādītas jaunas šūpoles, slitkalniņi, fiziskās noturības ierīces, kā arī ierīkotas smilšu kaste un atkritumu urna. Talsu tautas nama radošā sēta tika aprīkota ar mūsdienīgu fotogrāfiju un gleznu piekāšanas sistēmu, kā arī 11 Talsu pilsētas vietās tika uzstādītas informācijas zīmes ar virzienu norādēm. Arī šogad tiek aicināti iedzīvotāji aktīvi iesaistīties un iesniegt savas idejas Talsu novada attīstībai. Konkursā pieejamais finansējums ideju īstenošanai paredzēts no 500 līdz 2000 eiro. Lai piedalītos konkursā, no 13. Februāra līdz šī gada 7. Martam ik viens Talsu novada iedzīvotājs, iedzīvotāju grupa, nevalstiska organizācija vai juridiska persona, kuras deklarētā vai juridiskā adrese ir Talsu novadā, varēs iesniegt projekta pieteikumu. Projekta LMT Latvijai mērķis ir veicināt sabiedrisko dzīvi Latvijas novados, atbalstīt privātpersonu, juridisku personu un nevalstisku organizāciju iniciatīvas novada sabiedriskās dzīves izaugsmei. Īpaši atbalstot vides uzlabošanas projektus, projektus ar plašu sabiedrības iesaisti un aktīvu dzīvesveida popularizēšanu. Ik viens var sekot līdz informācijai Talsu novada pašvaldības mājaslapā Talsi LV.